Daugavpils Universitātes ziņas. Labdien, studijā Karīna Važnē. Vēl tikai šajā nedēļā Daugavpils Universitātē ir aplūkojama fotokonkursa izstāde Kukaiņi tūplānā, ko organizē Latvijas dabas muzejas sadarbībā ar žurnālu Vides vēstis un Daugavpils Universitātes sistemātiskās bioloģijas institūtu. Izstādē apskatāmas interesantas un krāsainas fotogrāfijas, kurās redzamas vaboles, tauriņi, skudras un dažādi citi kukaiņi un to dzīve un attīstības stadijas tūplānā. Izstāde apskatāma darbadienās no 8:00 rīta līdz 17:30. Ieeja izstādē bez maksas. Aicināti visi interesenti! Jau otro gadu Daugavpils Universitātē tiek organizēts Skola jaunatnes jaunrades darbu konkurss, kurā jaunieši varēs mēroties zināšanām par Latvijas un pasaules kultūras dzīves norisēm, kā arī demonstrēt savu profesionālo meistarību mākslinieciskajā darbībā. Konkursā aicināti piedalīties 10. 12. klašu skolāni, mūzikas un mākslas vidusskolu vecāko kursu audzēkņi. Lai pieregistrētu savu dalību līdz 3. aprīlim, elektroniski ir jānosūta aizpildīta pieteikuma veidlapa. Konkurss norisināsies 9. aprīlī un tajā būs jāveic divi uzdevumi – mākslinieciskais solo priekšnesums atbilstoši specializācijai un prāta bankā jāatbild uz dažādiem ākīgiem jautājumiem. Pēc konkursa visi dalībnieki saņems Daugavpils Universitātes sertifikātus, savukārt konkursa laureātiem attiecīgajā nozarē tiks dot iespēju studēt valsts apmaksātās studiju vietās Daugavpils Universitātē piedāvātajās studiju programmās. Vēl tikai līdz 1. aprīlim Daugavpils Universitātes un citu Latvijas izglītības iestāžu studējošie tiek aicināti pieteikties dalībai biznesa ideju konkursam studentiem Esi uzņēmējs 2013. Konkurss tiek organizēts, lai iedrošinātu studējošos uzsākt savu biznesa ideju realizēšanu. Konkurss notiks divās kārtās. Līdz 1. aprīlim tiek gaidītas biznesa idejas, pēc kā otrajā kārtā varēs iesniegt biznesa plānus. Konkursa uzvarētāji un balvu ieguvēji tiks apbalvoti ar diplomiem, naudas balvām un citām vērtīgām balvām, kā arī speciālu balvām. Konkurss tiek rīkots pēc CBM Industrial valdes priekšsēdētāja Daugavpils Universitātes absolventa Sergija Kumēska iniciatīvas. To organizē Daugavpils Universitāte un Daugavpils kompānija Dauer Group. Lai uzzinātu par Daugavpils Universitāti tās piedāvātajām studiju un ārpus studiju iespējām, ik viens interesants tiek aicināts 9. aprīlī ierasties Daugavpils Universitātē, kur notiks atvērto durvju diena. Pasaukuma laikā būs iespēja tikties ar universitātes studentiem un docētājiem, uzdot sev interesējošus jautājumus, piedalīties dažādos konkursos, eksperimentos, ekskursijās un citās aktivitātēs. Taču tas nav viss. Atvērto durvju dienas laikā ik viens varēs nodot arī sakrājušos makulatūru un izlietotās baterijas, tādējādi iepazīstot galveno zaļa dzīvesveida principu, kura pamatā ir atkritumu šķirošana. Tiekamies 9. aprīlī Daugavpils Universitātē, lai uzzinātu ne tikai par dzīvi universitātē, bet arī lai iemācītos dzīvot zaļi. Tālrunis papildus informācijai 654-255-64. Papildus informācija par šiem un citām Daugavpils Universitātes aktualitātēm atrodama universitātes mājaslapā www.du.lv. Ziņas tapušas sadarbībā ar Daugavpils Universitātes sabiedrisko attiecību menedžeri Vitu Viļevko. Paldies par uzmanību! Tās bija Daugavpils Universitātes ziņas.